Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Didzis Zariņš ir viens no spēcīgākajiem Latvijas spēka vīriem un spēcīgāko Nacionālo bruņoto spēku militārās policijas kareivis Diškareivis. Sadzencībā startē Latvijas spēka vīru elites grupā un ir visvairāk kārtīgi bijis spēcīgākais vīrs Latvijā. Pirmais tituls iegūts 2013. gadā. Spēka vīru tā joma no sākuma es pieļauju, ka bija parādīja, cik tu spēcīgs esi un ka tu vari, nu, tiem, kā teikt, tiem Latvijas spēcīgākajiem parādīja, ka tu arī esi stiprs, un tas bija tāds, tā lielā motivācija, tur tagad iet un ņemties un darīties. Man patīk vairāk tīri tas spēka, sports, spēka disciplīnas, kur es varu pārbaudīt sevi vispār kā cilvēku, cik daudz es varu ko lielu smagu pacelt. Dotajā brīdī mēs esam manas dzimtas lauka mājās, es atrodos Madonas novadā Mārciens pagastā. Un jā, šī tā kā miera osta, vieta, kur uzkrāt enerģiju, atgūt spēkus un sagatavoties nākošai cīņai vai jaunam uzdevumam, kuru paveikt pēc iespējas labāk. Ikdienā strādāju Nacionālajos bruņotajos spēkos, tieši dienu militārajā policijā un papildus spēku vīru sporta veids. Tas, nu, diezgan saistošā brīdība, ka, nu, armijā jābūt spēcīgiem vīriem, tad tas tā kā iet roku rokā ar manu nodarbošanos. Kaut kādu laiku armijā bija tāds armijas dižvīrs, kas bija tā kā pielīdzinās tam, tikai kādām militārām pieskaņām, tur lādiņa nešana un smilšu maisa, kaut kas tam līdzīgs. Un tad kaut kād, man liekas, jau iepazinos ar Raimondu Bergmani, tad kaut kādas tur pāris sarunas, un tad no viss kaut kā tā automātiski arī aizgāja. Jāatzīst, ka es izbaudīju to pašu, ko runā citi sportisti, kad es neredzēju, ka mans bērns sāk rāpot, kā sāk staigāt, jo tieši tajās dienās es biju kaut kur ārzemēs sacensībās. Tā kā. Bet kaut kā jau viss jau pats no sevis kaut kā pielāgojas visam. Nu, mums jau, kā mēs smējāmies, jau tagad nesen atcerējāmies, ka mēs kaut kur braucām sacensību, tur bērnam viss bija, nu, mašīnā, bagāžniekā viss nodrošināts, tur gan podiņi, visi tur ēdieni un viss pārējais, tur, nu, bija tā kā pikniks sacensībās, tur teikt, un, nu, viss tāds, nu, tāds ģimenes pasākums, nu, tu saki, es tevi neesmu cēlis. Man patīk, ka tētis, var teikt, piedalās sacensībās. Tad, kad ir tētis citās valstīs, ir, es neesmu viņam blakus, es jau, var teikt, jau domās atbalstu. Šogad mums apritēja 14 gadi, kad mēs esam kopā, un 5 gadi laulībā. Un iepazināmies, nezinu, vai var teikt standartā, bet naktsklubā. Tad vēl bija 4 balti krekli. Man patika ļoti dejot. Ja jau Didzis tur bija, tad viņam arī patika tur dejot. Un jā, un tā mēs saskatījāmies, sadejojāmies un dejojam vēl joprojām. Sākumā droši vien, ka traki gāja, jā. Kad ir tāds standarts, kad gribās, lai es esmu pirmajā vietā, bet, nu, diemžēl nebiju pirmajā vietā, kad bija tas sports. Un kaut kā gadiem ejot, jau tas viss arī aizgāja tā, kad tas bija mūsu ikdienā, kad mēs braucam, mēs darbojamies, mēs visur esam un kad mēs esam blakus, kā teikt. Mēs vispār visa ģimene bijām tur iesaistījušies. Nu, pirmie 5 gadi. Pirmie 5 gadi jau noteikti, Dicim vēl nebija savas mašīnas, jā, un mēs visur no viena gala Latvijas uz otru gala Latvijas, tur bija šovs šoferis un mēs tur katram bija savs uzdevums, ko nu kurš darījām. Brālis ledu meklēja pa veikaliem karstajās dienās, un es sekretāru amatu veicu, Agnese masēja, nu, mums tur komplekts ir tik bija. Šeit tikai neliela daļa, neliels ieskats. Visā, ko es esmu darījis
Šitā tāda pirmā tāda interesantais kauss, un šitas ir pirmais starptautiskā sacensību kauss vests no Kanādas. Ļoti patīkami bija, kad organizatori prasīja, nu kādu mūziku likt fonā, kad tu startēji. Protams, man skanēja latviešu mūzika. Gadā ziņā latviešu mūziku ārzemēs dzirdēt kaut ko Kanādā, tas, man liekas, vispār bija tas tāds riktīgi labs. Šis ir pēdējais, tāds lielais starptautiskā sacensību kauss no Ķīnas. Principā jau par jebkuru kausu ir kaut kāds stāsts, ko varētu izstāstīt, bet pats pirmais, tas lielais, nozīmīgais kauss bija šis, kad tika izcīnīts Latvijas spēcīgākā cilvēka tituls. Pirmoreiz man tādi trīs ir, bet šis pirmais, un, protams, ar šito arī sākās visas tās pirmās starptautiskās sacensības. Un starp citu, šo es izcīnīju 13. gadā, un 13. gadā piedzima meita, tā kā 13 man ir diezgan tāds nevis slikts, bet ļoti, ļoti labs un patīkams cipars. Savukārt, es tīdzi atceros šo kausu. Tas bija Lido. Tas ir pirmo reizi, tu kādā posmā izcīnīji pirmo vietu. Jā. Tu pacēli sešu sakmeņus. Toreiz, laikam, pirmo reizi tas bija. Katrā ziņā tu apsteici toreiz Arti Plīvdu un pirmo reizi savā karjerā tu ieguji kādā posmā pirmo vietu. Jā, par tiem akmeņiem arī stāsts ir, kad Latvija kārtoreiz izcēlās tajā sporta veidā, jo visu pasauli bija 5 akmeņi, ko celt. Latvijā bija uztaisīti 6 podesti un 6 akmeņi, un speciāli tika pasūtīts tas, jo principā visur ir vienādi akmeņi, no 100 kg līdz 180. Un Latvija uztaisīja vēl 6. akmeņu, un tas svēra 200 kg. Un tad bija 2 gadi, kad es vienīgais Latvijā to spēju izdarīt, un tad mani, kā saka, aizklusēs, mani iesauc par akmensvīru, kad bija šī visa notikuma. Tad tas bija tāds, jā, tas tāds, tas, kad tu celi to 6. akmeni, un tad, kad visi skatītāji piecēlušies kājās, tu redzēji, nu, pacels un nepacels, nu, emocijas, jā. Katrā ziņā, kad brauc ciemiņi pie mums, prasa, kur es dzīvoju, tad var teikt, nu, grūti pabraukt garām, jo mums Latvijas karogs plīvo, un pilnas palodzes visā mājā ir ar kausiem. Jā, te uzaudzis Mārcienā, un šeit manas bērnību gaitas tika pavadītas, nu, 9 gadi, var teikt, un jā, šis tas laukums, kur starpbrīžos spēlējām ķerenes, un kur tika pavadīts diezgan aktīvs laiks starp mācībām. Pabeidzot Mārcienas pamatskolu, mani ceļi veda tālāk uz Cēsa pusi, uz Jāņmuižu, kur apguvu pavāru profesiju. Pavasaru Smeceres krogā prakse bija. Jā, tad tie 3-4 gadi tajā jomā, un pēc tam izdomāju, ka tomēr iešu uz armiju. Aizgāju, pieteicos armijā, un tā joprojām jau 20. Gads, laikam, vai pat vairāk ir dienas armijā. Smeceres krogs, 3 vasaras pavadīju šeit. Pirmajā gadā es vairāk stāvēju pie izlietas un mazgāju netīros traukus. Visvairāk atceros. Pēc tam jau, jā, vairāk tur sāk iesaistīties kaut kādās citās lietās, bet pirmais gads, jā, tas vairāk, nu, tas tās jauniņa un darbiņš. Šitā, kā teikt, ir tā mana svētnīca, kur es atnāku nomierināt savu nervu sistēmu, nu, teiksim tā. Protams, svētākais, kas manā zālē ir Latvijas karogs. Mans pirmais un arī vienīgais baneris, kas tika arī izvietots sacensībās. Un, jā, šie divi mani uzticamākie sponsori, atbalstītāji, pareizāk sakot, Madonas Novada pašvaldība un Mārciens pagasta pārvalde. Tad nākošais tas ir šitas tas kauss, ko mēs iepriekš runājām. Pirmo reizi, kur es izstādīju Latvijas rekordu baļķa celšanā, Ivara Grahojevska piemiņai. Un te man izdās pacelt tos 200-205 kg.
un tā kā viņš man bija ļoti tūs cilvēks, un tad es domāju, nu šiem kausam vajadzēja arī, nu viņš iederētos tieši šeit. Goda vietā visu laiku es trenējos vienatnē, tad arī man ir tapa speciāli pasūtīts šis lielais karogs, ne karogs, ar uzrakstu, jebkuram, kas kaut ko grib darīt, lai vienmēr zina, ka tu vari, tikai galvenais tam ticēt. Un man ienāca prātā šāds teksts, vēl, kad esi akmiņu lauzi savu sapņu. Jo tas, es pagājušajā gadu pacēlu tos 430, tas svars 17 gadus nebija celts. Jā, tāpēc gribas tā bišku vairāk, lai tas rekords pieder man vismaz. Jau uz kādiem 10 gadiem tas būs baigi forši. Ja mans vārds stāvēs tur, kāpēc ne? Tā kaut kā. Bija saulaina diena, nekas neliecināja, ka būs kaut kas nopietnas. Es domāju, bija paredzēta vienkārši man brīvdiena. No svaru zāles, no visa atpūtīšos, kā saka, dīvainam pie televizora. Pēkšņi no rīta zvans, draugs Ivars zvana, saka, klausies, var izpalīdzēt. Es saku, labi, protams, kas pa lieta, viņš saka, vajag lidmašīnu pavild. Labi, brauc uz lidostu, bet stāsts bija tāds, kad viņš bija satraumējies un viņi gatavojās tu vienam tur pasākumu, varu sakot, un vajadzēja parādīt tiem organizatoriem, ka tas ir izdarāms. Un tad, jā, tad es biju tas izmēģinājums trusītis, parādīju, ka tas ir izdarāms. Un tad, jā, tas bija tāds, laikam spēka ziņā un tajā visā tā, izmēra ziņā tas ir, laikam, visgrandiozākais, kas ir ar Baltika lielā štātē lidmašīna pavilkta. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Pēdējos gadus jau es teikšu tā, kad ir jau vairāk parādās tas emocionālais grūtības tur savienot sportu ar darbu. Un tad divus gadus atpakaļ es piedalījos Anglijā, baļķa celšanas sacensībās. Un, teiksim tā, es pusgadu cītīgi gatavojos uz to. Bet sanāca tā, kā sanāca, un aizbrauc tām sacensībām, teiksim tā, negatavs. Neparādīju galīgi to rezultātu, ko es varēju pat treniņos šeit uztaisīt. Un tas man tā kā saka, nedaudz apbēdināja. Bet viss tas emocionālās sākās ar to, kad es, teiksim, es nostartēju, pacēlu baļķis pacēlus 190, laikam. Un sanāca tā, kad aiz manis vēl startēja kaut kādi 5-4 cilvēki vēl. Un man bija līdz arī savā komanda no Latvijas. Un es apzinājos to, ka es esmu slikti nostartējis. Un es, kā saka, aizmugrēju tur savā. Nostartēju, kravāju atpakaļ koferī visu savu ekipējumu, visu. Un tu viens saka, Tas nepacēla tur, un tas otrs arī nepacēla, tos pēdējos tos piegājienus, tur ir trīs piegājieni tajā baļķa celšanā. Un saka, Didzi, tu trešais esi, tas ir uzreiz tāds pacelājums, vismaz ar medaļu atbraukšu mājās, vismaz, sanāca, jā, bet vismaz medaļa būs trešai, trīniekā, vismaz es ticu, tas jau likās labi baļķa forši. Pēc tam, pēc mirkļēlis, saka, Didzi, tas arī nepacēlis, otrais, vispār, ideāli, pēc tam saka, Didzi, tu uzvarēji, tad to prieka asaras, tas bija tāds. Tur tu paziņojies no Latvijas un viss tas. Un gandrīz ļoti līdzīgi man sanāca arī pagājušajā. Es braucu uz Ķīnu, Ķīnas lielais kauzs norisinājās.
Un tur arī dažādi momenti bija, kad bija grūti tur savienot dažādas lietas. Un tur arī sanāca nejauši uzvarēt. Un tad, nu tad jā, Latvijas karogs tur. Un kad tur pēc sacensību tās intervijas, jā, tur, nu, tur spēks no Latvijas un visādas tādas frāzes. Un tāpat kā es parasti visur zeķītis kaut kādas, kaut vai Latvijas ornamentas. Viss, nu, es, man patīk tā, ka, nu, izrādīt citiem, nu, kas ir izrādīt ārzemniekiem, ja, kad kā ir cienīt savu valsti un, teiksim, izrādīt, nu, kad tu, no kuriem tu nāc un tā kā vietējiem parādīt, ka to nevajag aizmirst, nu, kad es maza tauta, bet, nu, spēcīga. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Demontāžas rekordu dienas grāmatā. Viens to rekordi, Latvijas rekordiem, kas man pieder, ir baļķu celšana. Raimonds Bergmans, kas pacēla 190 kg, tas notika sacensībās Maskavā, un uz to brīdi tas skaitījās pasaules rekords. Un, jā, viņš diezgan ilgu laiku Latvijā netuvu neviens nebija tam. Un tad vienā sacīkstēs Dainis Zāģeris pacēla 200 kg. Un tad atkal bija tā liels posms, kad nenotika tādas sacīkstes, kur uz maksimālo svaru tur ceļ to baļķi. Un tad Latvijā uzrīkoja tādu piemiņas kausu mūsu spēkvīram, kurš diemžēl aizgāja aizsaulē. Un tur man izdevās pacēlt 205 kg. Un es biju, nu, tā kā tas man ļoti tūs cilvēks bija, tas jau bija tā emocionāli patīkami, ka viņa kausa izciņā es uzvarēju, un plus es vēl uzstādīju jaunu Latvijas rekordu. Un tajā pašā gadā, arī tepat Mācienas pagastā notiekošajās sacensībās, es otro reizi laboju Latvijas rekordu un pacēlu jau 210 kg. Tā kā tas gads bija tāds riktīgi. Bija arī ciemiņi no Lietuvas. Tās bija oficiālas tā kā sacensības ar visiem tiesnešiem un visu pārējo. Un šis rekords joprojām nav pārsteigts, bet es ļoti ceru, ka mūsu jaunais talents Valentīns Klevinskis drīz to izdarīs, jo viņam ir ļoti labas dotības uz to. Un es tikai priecāšos par to, par viņu. Jauks cilvēks vienkārši viņš ir, un tāpēc man nav jaukiem cilvēkiem es novēlu visu to jaukāko, kā teikt. Un nav nekāds iebildums, ja, ka, ja, nu, jā, labam cilvēkam tiek kaut kas labs. Ir nodoms, pašā spēka vilkumē, labot Latvijas rekordu paceļot virs 430 kg. Un es šogad, nezinu, vai tas izdosies, bet es ceru, ka varētu uz nākošo gadu iet uz visiem 100 tikai tam vingrinājumu. Tā kā es jau iepriekš teicu, ka tagad es vairāk tā priekš sevis, priekš savām sajūtām un trenējos un gribas pārbaudīt sevi, cik es tad varu. Es pagājušot pacēlu 430, kas bija Latvijas rekords, un tad es gribu uzstādīt, nu, šajā vingrinājumā, jā, lai es, nu, lai es te būtu vienīgais, nevis, ka tur atkārtojas, kā teikt. Man brāļa visraksturīgākā iezīme būtu, kad viņš ir neatlaidīgs. Šajā periodā, kamēr veselība ļaus, es domāju, noteikti arī darbosies un mēģinās savus kaut kādus varbūt vēl neizsapņoto sapņus piepildīt, un cerēsim, ka tas arī viss izdosies un īstenosies. Nu, ģimenes atbalsts nozīmē daudz, ja, kad tas atbalsta plecis, kā teikt, jā, daudz kas paliek aizkadrā. Lielo darbu jau vispār jebkurā, gan sporta veidā, jebkurā jomā to lielo darbu jau viens mums neredz. Gribas, kā teikt, vairāk reklamēt, popularizēt, izrādīt to, kad mēs mazā valstī, nu, es teiktu, ļoti mazā valstī, esam diezgan daudz tādi spēcīgi vīri. Un arī prieks, ka arī Latviju meitas, kā teikt, ir palikušas diezgan aktīvas. Un kad, jā, kad, nu, tas, ka maza tauta, tas nenozīmē, ka mēs esam kaut kādi tur švakie. Mēs varam
Mēs varam daudz, mēs varam cīnīties arī un pierādīt tādām lielām valstīm, kā piemēram, Amerika, Kanāda, jā, tādām lielām top valstīm, ka mēs esam stipri. Ģitāru pārsvarā izņem ārā un notīru putekļus katros Ziemassvētkos, lai radītu to Ziemassvētku noskaņu, tad tiek Ziemassvētku dziesmas spēlēts ģitāras. Un tad mēs tā visi tā kā kopistiski apvienojamies dziesmā, teiksim tā, un tad tā svētku noskaņa jauka. Skan zīmīte galo garūti, lai mani jūta vienīgā. Bez tevis dzīvotāji tik grūti, bez tevis te nav nekā. Skan zīlītē galo garūti, teik mani jūta vienīgā. Bez tevis dzīvot tik grūti, bez tevis nav nekā. Kur mieru lai bez tevis rūdu, nav varas vaisks šķirt mūs. Es tavās rokās visu dodu, kas man bijis ir un būs. Kur mīlu lai bez tevis rodu, nav varas vairs, kas šķird mūs. Es tavās rokās visu dodu, kas man bijis ir un būs. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Edijs Rihards Krieviņš ir Latvijas spēka vīru jaunā cerība. Piedalījās visās Latvijas spēka vīru sacensībās kopš 2023. Gada. Veiksmīgi sevi parādīja startējot Igaunijā un Lietuvā, izcīnot 4. Vietu starp Latvijas un Igaunijas atlētiem. 2023. Gadā iegūts apbalvojums par progresējošāko spēka vīru. Edija mērķis – iegūt vietu uz pjedestāla Latvijas spēka vīru sacensībās. Mans ceļš uz spēka vīriem sākās laikam, tad, kad viņus uzgāju internetā. Viss uzsākās pirms 3 gadiem, kad es sazinājos ar Aivaru Šmaukstēli un uzprasīju, vai mēs varam uztaisīt kādu treniņu kopā. Un pārsteidz tas, ka viņš tā laipni apstiprinoši teica, ka jā, lai brauču šurp un ogrē. Tā arī ogrē pavadīja pirmo treniņu ar viņu. Un viss tas pasākums man iepatīkās. Sportot es sāku varētu būt 15-16 gadu, diezgan pavēlu, ja salīdzināt citiem, kas sākuši sportot. Un kaut kā ļoti iepatīkās. Man lielākā motivācija vienmēr ir bijusi pārspēt paša savus rekordus. Un tas arī visu laiku ļauj turpināt sportot un tiekties pēc kaut kā, nevis līdz kaut kādam vienam mērķim, kur tu sasniedz un tas viss apstājās. Sasniedz un uzliec nākamo mērķi, līdz kuram iet. Protams, man līdzekļi nekad nav atļaujuši atļauties kaut kādu treneri un tādas lietas. Es vienmēr esmu meklējis informāciju internetos, video, YouTube un vispārējais Google, kā pareizi izpildīt vingrinājumus. Man vienmēr patīk no sāniem pašam filmēt, analizēt tehnika, vai ir pareizi vai nav pareizi. Šobrīd tāpatās arī sieva trenē pēc savas pieredzes un viņai nāk ļoti labi rezultāti klātīm, tas nozīmē, ka kaut ko jau es visā tajā saprotu. Skaties augšu, kājas, jā. Mani pirmais panākums varētu būt, kas man turpināja visu to ceļam attīstīties, bija, kad kā daudziem, kas uzsāk trenēties, bija guļus uzspies 100 kg, ko es izdarīju, man liekas, 18 gados, jā, un tas tikai, varētu teikt, piešķīla kaut kādu uguntiņu klātīm un lika uzstādīt tālākos mērķus.
Šobrīd es tiecos uz augstākām vietām. Mans mērķis nākamgad obligāti iekļūt trīniekā. Tas varētu būt tāds visaugstākais mērķis tagad, kas ir uzsprausts. Protams, atsevišķās kaut kādās disciplīnās pielikt klātī man vairāk padodās kaut kādas vilkšanas, stumšanas un tādas, jo tur atkal masa palīdz iekustināt tās pašas smagās mašīnas. Pagājušajā gadā, jā, Ventspils posmā bija smagās mašīnas vilkšana ar rokās sēžot riepā, un es biju viens no tiem, kurš arī līdz galam viņu aizvilka. Un tas arī, protams, bija tāds ļoti liels prieks, jo tur bija jau tādi ļoti pieredzējuši spēkavīri, kuriem to neizdevās izdarīt, un es to izdarīju, un tas, protams, arī lika tā uzsist sev pa plecu, kad tu to vari. Nopietnākās sacensības ir bijušas Igaunijā, kuras arī bija pa lielam viens no smagākajām, kas man šobrīd ir bijuši, jo viņš sākās 11. Un beidzās 7. Vakarā pa lielam. Tā bija visa diena slodzē, ēst. Arī nekas netika tajā brīdī, kamēr tu tur viss piedalījies. Bet tur arī es biju ļoti pārsteigts, kad es uzstādīju tik labs rezultāts. Pazaudēju līdzsvaru ceļot paļķī, svarā, kur es zināju, ka es varu pacelt, bet tas laika limits aptrūkās un tas līdzsvars pazuda, un tas arī man iegāza. Tas bija tāds no vienas puses. Es biju apmierināts ar uzstādīto, bet no otras puses pēc tam likās tāda rūgtuma sajūta, ka ja būtu pacēlis, tad būtu bijis tā trešā vieta, bet vēl ir laiks un vēl ir klātība. Runājot par mītiem un tiem stereotipiem, kas valda sabiedrībā, ir jau tā, ka visi redz jau tikai kaut kā to gala produktu, kad cilvēks cer lielu svaru, un tad viņi domā, ka mēs esam tādi vienkārši vīrieši, kuri ir vienkārši spēcīgi, un tas arī viss. To posmu, kad līdz gados ir tas darbs bijis, līdz kuram tu tam svaram tiec, pa to jau viņi neaizdomājās. Es esmu valmierietis, dzimis un uzaudzis Valmierā. Valmierā es jūtos ļoti labi. Kā jau te audzis daudz vietas izstaigātas un izskatītas un viss kaut kur ložņāts, tāpat tās pa bērnību ir. Valmierā man ir jau izveidojies kaut kāds savs fanu pulks, varētu teikt, ļoti liels gan jau, ka viņš nav, bet ir tāpat tās cilvēki, kas apjautājās. Jā, turpina interesēties un jautāt, kādi plāni tālāk un visu pārējo. Šī ir mana tāda spēka atjaunošanās vieta, bet treniņi tiek pavadīti garāžā. Un ļoti bieži man treniņos līdzi ir gan sieva, gan meita. Un meita ir vislielākā mana fane, kas vienmēr bļaus par manīm sacensībās. Lielākā daļa no šī ekipējuma ir no Oskara Brugemaņa, kas bija sākotnējais Valmiera pārstāvošais spēka vīrs, kuram tāpatās arī bija liela panākumi šeit spēka vīru sportā. Šobrīd viņš ir no tā visa aizgājis projām, un tad viņš mantojumā nodeva man visu ekipējumu, lai es tā kā turpinu to Valmieras vārda nešanu tālāk. Šeit somā pa lielam ir viss priekš treniņiem, ortozes ceļiem, ortozes elkoņiem, sildošā muguras josta, tad ir cietā josta, un tad ir plauks locītavām. Protams, ir vēl daudz lietas, kas nāk klātīm, un iesildošā gumija.
sacensībās, kurās ir akmeņi, tad tur vēl nāk līme. Līme nāk klātīm, kas palīdz akmeņus pacelt. Tad ir ļoti vajadzīgais krīts, lai neslīd. Ir klucīšu veidā, ir šķidrajā veidā. To skatās pēc vajadzības un jaudīgākā lieta, kas ir, lai varētu tā vairāk pacelt, ir ožamais sals, kurš savā veidā, ja māk viņu pielietot, tad tev palīdz, viņš varētu teikt, usit kaut kādu dusmu vairāk tev. Burtons, jā. Mies tieši silda to daļu. Palīdz pārsvarā pret traumu gūšanām. Treniņā bija muļķīgi ļoti trauma, kad es taisīju priekšējo tupienu. Un es pat nezinu, kā ar pliku stieni ietupos un sanāk ieplēsu lāpstiņas muskulu bišķiņ tā, ka viņš pat raustīties sāk un nepagrozīties, neko nevarēja. Tas, man liekas, ir bijis tāds, varētu teikt, tāds stulbākā trauma, kas pat neko smagu neceļ. Un parasti kaut kā ir tā, ka traumējās jau pie kaut kādiem ierastiem svariem, kas liekas pašsaprotam, tāpēc es tagad arī vairāk izturos pret svariem ar tādu, kā varētu teikt, cieņu, kad tu var traumēties ar jebkuru svaru. Tāpēc tā sagatavošanās ir ļoti svarīga. Sacensībās parasti līdzi vienkārši gumija, ar kuru iestaipās, tik vien ir iespējams visādos veidos. Vēl uztais kaut kāds pāris pietupienas bez svara iet, iesilda ceļi galvs. Un tas sacensībām ir gatavs. Sagatavošanās šeit ir visgrūtākā, kamēr visu iznes ārā no tajienas. Septiņdesmit katrā rokā. Sacensībās smagākais ir bijis, ja nemaldos, 130 katrā rokā. Tas arī bija Lietuvā, jā. Nu, bišķiņ pieliksim svaru klātīm, tas sanāks. Pa lieliem tas pats, ko sacensībās. Šeit Latvijā sacensībās parasti sanāk 100 kg katrā rokā. Ja esi viens, nu tad visa salikšana, tas jau arī pa lielam patērē spēkus. Tur augstāk līmeņi spēka vīriem un citiem atlētiem. Viņiem jau pat uz treniņiem ir līdz cilvēks, kas priekš viņiem to svaru sakrāmē, lai tas spēks tiek atdots tikai tam procesam visam. Pagājušajā gadā biju pat Facebookā ielicis, kad es meklēju un esmu gatavs kaut vai apmācīt kādu, kurām ir interese šī sporta veidā, lai trenētos kopā, bet nav Valmierā, laikam tomēr komandas sporti ir tādi izplatītāki nekā individuālie. Diezgan ilgi sanāk treniņi. Dienā sanāk kaut kāds pat 3 stundas, jo līdz ar to, ka tu paliec spēcīgāks tie iesildošie līdz kaut kādam noteiktam svaram, tas process ir krietni ilgāks. Šie ir tādi pašu meklēti akmeņi. Tas varētu būt teikt
mans aizsākums. Šīs akmenis, kas tika sameklēts, pa lielam vadījos jau pēc tā, vai es viņu varu vispār pacelt no zemes. Un tad sapratu, ka tas ir, un to es paņēmu, tas bija kaut kādi 3-4 gadi apakaļ, man liekas, viņš ir 70 kg. Tad nākamais nāk šis, kas ir kaut kas 100 pāri. Un tad ir šis, ko šogad uzstādīju pats sev tādu garāžas rekordu, varētu teikt 140 kg no zemes līdz plecam. Nu, akmens arī parāda to visu nosaukumu, kad spēka vīrs, ka viņš var pacelt to smago priekšmetu. Tagad priekš manīm simts ir tāds iesildošais svaras, varētu teikt, uz akmenim uz pleca. Es saku, šogad jā, varētu teikt, ka varētu iepatīkās man šī disciplīna, kad viņa tiešām pārbauda to tavu vēlmu un kaut kādu sāpju slieksni, varētu teikt, kad šis vēl ir mazs akmens, ja viņš ir lielāks un vēl kantaināks, tad tāpat tās ausis piež, jo ieskaitīta reize skaitās, ka tu viņu pacelā vienu roku tur un otru jāatlaiž vaļā. Tad ir tikai ieskaitīts. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding. Manā uzskatā, ko nozīmē būt spēka vīram, ir būt vīrietim, kas ir spēcīgs un var pielāgoties visticamākais vairāku veidu vingrinājumiem un ikdienišķām arī lietām. Iesim uz garāžu, ja? Beidzot. Tu tikai zem kājām skaties tagad? Ko iesi, ko? Pilķi. Ups. Šī aiz manīm ir māja, kurā es esmu audzis jau no bērnības. Šī ir sociālā māja. Augu ģimenē, kurā bija tikai māte, mēs bijām pieci. Tagad šeit dzīvo mamma. Un no tādiem sporta cienītājiem pa lielam es esmu vienīgais, tāds atšķirīgais cilvēks, varētu teikt. Nu, šis ir tāds piemājas laukumiņš, kas tika uzcelts kaut kādi, varētu būt, 15 gadi atpakaļ. Mums visiem bērniem, kas te agrāk dzīvoja un jau ir izauguši, šeit bija staps, pie kura tika mēģināts pirmo reizi pievilkties. Protams, neveiksmīgi kā jau tās pirmās reizes, bet kaut kādā vienā brīdī jau aizgāja kaut ko mēs te akstījāmies. Tad te vietējie paši uztaisīja šitās te saucamie vārti, kur mēs bumbu daudzījām. Tur notika futbola spēlēšana bez noteikumiem lielākoties. Bieži vien beidzās ar to, kad kāds aizgāja raudādams projām. Diezgan jautri gāja. Rukstīs pa lielam visu, kas ir pamatā, ir olas. Un, jā, tur daudz, kas grozās ap olām, viņas var pagatavot daudz un dažādākos veidos. Mūsu ģimenei ļoti daudz olas aiziet. Man liekas, vidēji sanāk
kaut kādas 8 solis dienā, nu, tad tas ir mēnesī diezgan daudz olas. Pārējā sēdiena reize primārais, lai ir gaļa klātība, tad pārējo es vienkārši skatāmies pēc sajūtām. Fakti, ko nezināju. Vai ir kāda rituāla vai nodarbošanās, neieskaitot svarcelšanu, ar kuriem tu nodarbojies, lai atslēgtos no ikdienas problēmām un stresa? Manā gadījumā tas visticamākais būtu iziet pastaigā ārā ar ģimeni. Tas varētu būt tāds, kas ir ārpus visas tās nodarbošanās ar sportu. Nosauc trīs lietas, bez kurām tu nevari iedomāties savu dzīvi. Sieva ar meiti, tas varētu būt, jā, gan jauka sporta zāle, un kas varētu būt tāds trešais? Laikam jau internets, kurā visu var atrast. Vai uzskati, ka psiholoģiskā noturība ir tikpat svarīga kā fiziskā sagatavotība? Jā, noteikti tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ja tu vari kaut kādās situācijās savaldīt sevi un neizdarīt lietas, pa kurām tu pēc tam pārdzīvosi. Pastāsti par kādu personu, no kuras tu smelies iedvesmu. Visticamākais bērnības elki, divi, kas ir Arnold Schwarzeneggers un Dwayne Johnsons, par kuriem es biju pārsteigts par viņu izskatu, kas arī varētu būt tie, kas dēļ kuriem es sāku trenēties. Zinot, ka spēka vīriem ir labi jāēd, kāds ir tavs mīļākais ēdiens, kuru tu pats proti pagatavot. Uz šo doto brīdi mans mīļākais ēdiens varētu būt sūgaļa sautēta maisā krāsnī ar krāsnī ceptiem kartupeļiem. Vai tev ir kāds mērķis vai sapnis, ko tu gribētu sasniegt nākotnē? Mans mērķis un sapnis varētu būt nākotnē tikt uz kaut kādām lielāka mēroga sacensībām, kas jau varētu būt kaut kas līdzīgs Eiropas spēcīgākais vīrs. Tas varētu būt tāds kaut kas lielākais, līdz kam tikt. Mīļākais sporta veids, kuram tu seko izņemot svarcelšanu. Man tiemžēl nebūs neviena, kuram sekoja. Man nepatīk fanot pa citiem sporta veidiem. Kāda veida ģimenes atpūta tu izvēlies? Kaut kādas pastaigas, kaut kas, kas varētu būt interesants visiem. Kas ir laime tavā izpratnē? Manā izpratnē laime varētu būt spēja darīt to, kas tev patīk. Šeit ir mans tāds piemiņu plauktiņš. Šīs laikam būs no spēka vīriem tāds visīpašākais, ko es pagājušajā gadā saņēmu kā progresējošākais spēka vīrs. Un jā, tāds ļoti skaists šķīvīts un patīkam ir apzināties to, kad arī no malas redz, kad ir tā izaugsme, kad nav tā, ka tu tikai to darbu ieguldi. Un te bija bišķiņi piemiņai no Igaunijas. Ceturto vietu ieguva, jā, un diemžēl pietrūka divi punkti pietrūka līdz trešai vietai. Mēs ar vīru gandrīz visu darām kopā, arī sportojam kopā uz sporta zālējām un sacensībās. Braucam līdzi un atbalstam viens otru un fanojam. Vēl meita ir, ka parasti ierauga sacensību kreklus, tas saka turi, un jā, mēs atbalstam ļoti. Šobrīd mēs atrodamies Strenču psihoneiroloģiskajā slimnīcā. Pēc profesijas es esmu izmācies pa māsu palīgu, un šeit nodarbojos ar pacientu aprūpi. Darba dienas man sākās agri, sanāk pus 5 celties, un tad 6 no autostas braukt ar autobusu, un mājiņa sākās 7 no rīta, un beidzās nākamās dienas 7 no rīta. Bet šis nav mans vienīgais darbs, es vēl piestrādāju apsardzē, sargāju pasākumus,
Un vēl viens no darbiem ir mēbeļu pārvadāšana, palīdzēšana cilvēkiem pārvākties no vienas dzīves vietas uz otru. Tiekamies pēc nedēļas, kad tiksimies ar tādiem Latvijas spēka vīriem, kā Māri Rozentālu un Aivaru Šmaukstelī. Raidījumu atbalsta Demontāža un LM Group Holding.